kas var būt skaistāks, noņemt šo detaļu, aiziet uz kādu prominentu pasākumu, atnāk pēc tam mājās un atnāk kodā vietā. Un pateikt, ni at kutur, no at klēna. Jā. Ir katra paša sava dzīve, un kāda ir kādas krausas krauj, ko nevar iziet ar papuķes, un nevar atrast ar zlatāves. Un priebu izskalt un osāves, un gaišās bruņās vien ar to. Ar muļķiem cīnies tūdriem, un uzvarīja jāciko. Kur cita vārta tam pat neaug, un mēma paliek sausas vilds. Tu stādi sevi un te ir kļava, un te ir kartupeļu cilts. Te citu mērs savai laivai, tu neļauj vairus uztaisīt. Un ir tāpēc ne jau mēnā, var citam tava laivas līt. Redzot, es katram savu zienu, un augstas savu dzīves un dzird, un katra slimība ir sava, un sava veselība ir. Satik mākslas draugus. Jā. Es nopaldies atradāt laiku. Liels paldies! Es tik varēju pateikt, ka Uni Banka ir palīdzējusi savā laikā, mēs pirmsākumus arī šeit gan ir. Un Ulrikai es mācīju bērnmāku skolā nedaudz, es ceru, ka viņu atceras. Jā, Ulrikas ir Ulrikas nevis, nekāds sveiciens viņai. Es jau tiesīgi. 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 Es jau tiesīgi